Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Rihards Eigims tikās ar pilsētas jauniešu domes pārstāvjiem. Nu jau trešā sasaukuma jauniešu domes vēlēšanas notika 27. septembrī un par priekšsēdētāju tika ievēlēts Krievu licē 12. Klases skolnieks Nikita Aleksejevs. Jaunietis darbojas arī iepriekšējā sasaukumā, tāpēc viņš labi saprot, kas un kā ir jādara. Jaunā līdera darba mērķis – panākt, lai jauniešu domes priekštikumi tiktu saklausīti un atbalstīti. Šīs sabiedriskās struktūras izveidošanas galvenais mērķis ir izveidot ciešu kontaktu starp pilsētas jauniešiem un pašvaldību. Kā galvenais darba uzdevums ir atrast kopīgu valodu un sadarbības iespējas ar Daugavpils jaunatni. Noteikti Daugavpils pilsētas jauniešu domē jāstrādā pašiem. Mēs strādāsim un mums vajag tā stipra roka un balss mums aiz muguras, kur mēs būtu pārliecināti, ja mēs atnāksim kaut kāda pašvaldības iestāde, ka mums tur gaidīs un būs atverti sadarbībai. Domē darbojas 8 aktīvi pilsētas skolu audzēkņi, kuri vēlas strādāt savas dzimtās pilsētas labā. Sarunā ar domes priekšsēdētāju Nikita Aleksejevs dalījās ar jauniešu domes idejām, plāniem un priekštikumiem, kā padarīt jaunatnes dzīvi interesantāku un darīt to visu dzimtās pilsētas labā. Darāmā ir daudz, un jaunie enerģijas pilnie cilvēki ir gatavi produktīvam darbam. Domes priekšsēdētājs Rihards Eigims augstu novērtēja šo radošo jauno cilvēku iniciatīvas. Sarunas laikā tika iezīmētas konkrētas aktivitātes, kuru realizēšanā pilsētas dome atbalstīs jauniešu domi.